paldies, ka šorīt esat pie mums. Jā, kā jūs raksturot to pašreizējo situāciju un notikumu attīstību arī frontē Ukrainā? Nu jā, taisnība, kā jūs teicāt, šī ir kara otrā ziema Ukrainā. Karš ir iegājis ilgstošā fāzē un skaidrs, ka Ukrainas sabiedrība cenšas pielāgoties un atrast veidu, kā dzīvot, kā izdzīvot, kā strādāt, kā turpināt darboties ilgstoši kara apstākļos. Un risināmo jautājumu tur ir ļoti daudz. Tā ir apgāde gan armijai, gan arī civilās infrastruktūras uzturēšana, nodrošināšana, lai mājās būtu siltums, lai būtu elektrība. Daudz ekonomisko jautājumu, ļoti sarežģīts periods katrā ziņā. Un visarežģītākā situācija frontē Ukrainā, kā jūs vērtējat, kur šobrīd ir? Vai ir vairāk punkti, ko ir pie Avdijeva, kas ir protams, lejā pie Hersonas, pie Mikolājevas. Ir vairāk punkti, kurā vietā šī te intensitāte ir paaugstināta. Nav visa frontes līnija vienāda aktīva. Ir vairāk aktīvāki sektori, mazāk aktīvāki sektori. Ja pagājušajā nedēļā ASV laikraksts New York Times vēstīja, ka Krievijas spēki pēdējās nedēļās guvuši nelielas teritoriālas panākumas Ukrainas austrumu frontē. Nogurdinušās kaujās, tiešām izmantojot savu dzīvā spēku skatlisko pārsvaru. Kāda ir situācija ar iespēju Ukrainai atvairīt šos uzbrukumus? Nu, taisnība ir bruņoto spēku komandierim Zalužņiem, ka viņš teica, ka visefektīvākais veids, kā to var izdarīt, tas ir ar moderniem ieročiem, nodarīt lielākus zaudējumus pretiniekam. Un tās degošākās vajadzības, kas Ukrainas bruņotajiem spēkiem ir, lai viņiem būtu pietiekamā daudzumā šie te modernie ieroči, tālās sniedzamības, artilērija, raķetes. Un laika pa laikam mēs varam redzēt, cik viņi efektīvi darbojās ar, piemēram, ar iznīcināto Krievijas desantu kuģi Feodosijas ostā, pirms pāris dienām. Tā kā tās lietas, kas ir Ukrainas bruņotajiem spēkiem vajadzīgas. Nu, principā var noturēt šo te Krievijas, kā lai saka, dzīvā spēka pārsvaru un arī, zināmā mērā, dzelžu, tanku, artilērijas pārsvaru tikai ar modernām tehnoloģijām, moderniem ieročiem, ko var piegādāt rietumu sabiedrotiem. Vai kādai pusē pat labam ir kāds pārspēks iniciatīvu karā? Ne, protams, mēs redzam visi, ka Krievija savus mērķus nav sasniegusi. Tā ir vienkārši atbilde. Jo. Viņi ir iestrēguši šajā karā un viņi, protams, viņiem nav bijusi iespēja šos savus iedomātos, iecerētos mērķus sasniegt uz Ukrainā. Ja mēs runājam tādā strateģiskā līmenī. Jā, vēl par to, kas ir iestrēdzis gan ASV, gan Eiropas Savienības sniegtā palīdzība Ukrainai ir ieraudzīta savstarpējās politiskās cīņās. Nu, varam teikt, ka palīdzība pat labāk karā aizgaisā? Es esmu optimistisks šajā jautājumā. Es domāju, ka to visu risinājumu atradīs. Katrs gadījums ir atšķirīgs. Amerikas Savienoto Valstu gadījumā tas ir, principā, ir šī te palīdzība paņemt ķilniekos, kā saka, ASV iekšpolitikas jautājumu dēļ. Eiropas Savienībā tā bija, gandrīz jau bija panākta šī vienošanās, bet tie bija Ungārijas iebildumi, bet es esmu diezgan optimistisks par to, ka gan vienā, gan otrā gadījumā izdosies pārvarēt šos te šķēršļus un šī te palīdzība turpināsies. Kamēr ir šīs ķildes, tikmēr tas nozīmē, ka varbūt Krievijai tā ir iespēja? Jā, bet tas nav tā, kad Ukraina būtu absolūti bez jebkādām ieroču rezervēm, bez jebkādām finanšu rezervēm. Tas nav pāris dienu jautājums katrā ziņā. Bet, protams, ka situācija ir spiedīga un tas jautājums ir jārisina iespējami drīz. Mm-hmm. Baltijas valstis un arī dzen Polija ir vistuvāk Ukrainai. Mums ir teikt arī citādāk izpratne par karu, jo arī kara sakām nekā citām Eiropas valstīm. Kā jums liekas, jo par to bieži runā, mēs to bieži sakam, aktualizējam, bet vai mūs atdzird arī? Absolūti, jā. Ne, mēs, tas devums, ko dod Baltijas valstis, ko dod Latviju, viņš ir ļoti, ļoti liels, šis ieguldījums un šī te palīdzība Ukrainai. Baltijas valstis, Polija. Nu, protams, mēs esam geogrāfiski ļoti tuvu un mēs saprotam šo te situāciju, mūsu šī te vēsturiskā pieredze ir. Un es gribētu izmantot šo izdevību un pateikties visiem Latvijas iedzīvotājiem, kas ir palīdzējuši, kas devuši savu ieguldījumu palīdzībā Ukrainā. Tas patiešām ir ļoti svarīgi un mēs palīdzam Ukrainas cilvēkiem turēties pretī šai te Krievijas agresijai un arī vedam varbūt tuvāk Ukrainu uzvarai un teritoriju atgūšanai. Tā kā liels paldies Latvijas cilvēkiem. Proporcionāli mēs palīdzam ļoti daudz, viennozīmīgi. Tas ir skaidrs, tas parādās visos pārskatos.
Proporcionāli no iekšzemes koprodukta. Mums ir, mēs esam krietni pāri pa 1% iekšzemes koprodukta, kas ir palīdzības sniegšanā Ukrainai. Citām valstīm ir, protams, ja mēs skatāmies uz Eiropas rietumu galu, tad, protams, šis te procents ir zemāks, bet nu, nevajag tādēļ arī varbūt kritizēt viņus, jo katrs tomēr dara un kaut kādā veidā iesaistās. Un ja paskatās pa visu spektru, visu Eiropas Savienības spektru, tad tas ir tiešām iespaidīgs. Jā. Par Ukrainas iedzīvotājiem runājot, kāda šobrīd ir situācija Ukrainā? Skaidrs, jūs jau arī minējāt, ka dažādās vietās situācija ir dažāda, bet es tieši par arī iedzīvotājiem to noskaņojumu šobrīd runāju, nevis par fronti, bet iedzīvotājiem. Kāda ir viņa ikdiena? Ne, viņi, protams, cenšas nu, dzīvot tajos apstākļos, kas ir, tiešām, kas ir traģiski, dramatiski un situācija atšķirās no cilvēka uz cilvēku, no ģimenes uz ģimeni, ir reģioni, ir apgabali, kas ir mierīgākā situācijā, kur, teiksim, vienīgais apdraudējums ir šī apšaude, Krievijas veiktās apšaudes no gaisa un ir piefronta zonas, kas ir absolūti necilvēcīgi apstākļi, kur trūkst nu, pamat iztikas līdzekļi. Tā kā tā situācija ir ļoti dažāda. Protams, kad šis te viss resursu jautājums ir pats svarīgākais šobrīd, tāpēc, ka Ukrainai ir jāmobilizē visi pieejamie resursi. Resursi viņiem ir, bet viņi ir ļoti pareizi jāorganizē un šobrīd, piemēram, iesniegts Ukrainas parlamentā jauns likumprojekts par mobilizāciju. Un tas būs liels jautājums, protams, sākoties nākamajam gadam. Šo likumu pieņems nākamā gada sākumā un tur ir ļoti daudz dažādu detaļu un... Nu, protams, ir iedzīvotāji kategorijas, kuri tiks pakļaut mobilizācijai, un tas, protams, būs ļoti aktuāls jautājums Ukrainas sabiedrībai. Vai ir zināms, cik liela daļa iedzīvotājs varētu pakļaut šis plāns? Nav tāda, nu, skaitļu ziņā tika nosaukti, kad tās vajadzības, kas ir Ukrainas bruņotiem spēkiem, ka varētu būt apmēram uz 400 000, 450 000, bet tas nav, protams, momentāni, tas kaut kādā ilgākā laika periodā. Un runa iet arī par demobilizāciju un par rotāciju šo te vienību. Tā kā Ukraiņiem pietiek spēku, lai noturētu šo te fronts līniju, bet nu, katrā ziņā tās kaujas vienības, kas atrodas frontē, viņas arī nogurst, un viņām ir nepieciešama rotācija. Un tāpēc ir nepieciešama papildus dzīvā spēka resursi. Jā, tāpat ir nepieciešama arī šī tehnika. Kā jūs šobrīd skatāties, kad šobrīd notiek Eiropā divi kāri? Jo otrs ir Izraela pret palestīniešu teroristisko organizāciju Hamas. Vai tas fokus no tās Ukrainas Eiropā kopumā nedaudz nepazūd? Nu, viņš kaut kādā mērā ir sadalīts, bet es neteiktu, ka Eiropas Savienība, piemēram, būtu zaudējis fokus attiecībā uz Ukrainu. Absolūti nē, jo mēs zinām, ka nu, pat tika pieņemta 18. decembrī kārtējā sankciju pakete pret Krieviju. Tā kā Ukraina ir ļoti, ļoti fokusā, uzmanības fokusā Eiropas Savienībai, plus arī nu, sarunu, kā saka, lēmums par sarunu uzsākšanu, par aicinājumu uzsākt sarunas Ukrainai par iestāšanos Eiropas Savienībā. Nu, tas ir ļoti, ļoti milzīgs un nozīmīgs solis, ko Eiropas Savienība spēras. Bet kas ir te Ukrainas pirmie mājasdarbi, pat labāk, kad šīs iestāšanās sarunas tūlīt jau sāksies faktiski? Viņas vēl nav sākušās, protams, bet tur ir ļoti daudz dažādi jautājumi, ļoti daudz ekonomisko jautājumu, ļoti daudz juridisko, tiesisko jautājumu, tiesas sistēmas sakārtošana, cīņa pret korupciju, dažādas citas lietas. Jā, šo korupciju ļoti bieži vispār piemin arī dažādi eksperti. Un cik patiesībā ir tā neredzama tā aizberga, neredzamā daļa par šo korupciju? Nu, viņi, protams, ir jūtami. Absolūti. Nu, tas, kas parādās, dažādas lietas parādās, teiksim, ekonomiski ir dažādi procesi, teiksim, tu var arī lasīt medijos atklātajā informācijas telpā Ukraina demokrātisku valsts brīvi mediju, un tas ļoti bieži parādās šie jautājumi. Nu, ko jau tūdaļ jau arī gadu mija, un 24. februārī tātad jau būs apritējuši divi gadi kopš uzsāktā kara. Kādas jūsu prognozes par nākamo gadu, vai tas Ukrainai, tā teikt, nesīs arī kādu vairāk gaismu, vai varam cerēt uz uzvaru šajā karā, vai tomēr netik drīz to saskatāt? Nu, mēs, protams, ceram, un visa Ukraiņa tauta cer, ka nākamais gads, kad viņš vedīs Ukrainu tuvāk Ukrainas teritorijas atbrīvošanai no iebrucējiem un tuvāk uzvarai un tuvāk kara beigām līdz ar to. Bet es domāju, ja mēs tā skatāmies tīri personīgi, es teiktu, ja man būtu jāizdara prognozes, es teiktu, ka tuvākais brīdis, kad es to redzu, kad šis te karš varētu kaut kādā veidā nākt noslēguma fāzē, tas varētu būt ne ātrāk par nākamā gada nogali, jo katrā ziņā būs vasaras periods, pavasars būs atkal šīs te militārās operācijas aktivizācijas fāze.
Un tad droši vien nu, gada noslēgumā tad atkal visi vērtēs, kādā punktā tad tas viss atrodas. Jā, zinām, ka nākamgad ir gaidāmas Krievijas prezidenta vēlēšanas. Vai šajā kontekstā no Krievijas puses varētu būt aktīvāka karadarbība? Laika pa laikam mēs redzam šo te intensificēšanu, teiksim, militārās operācijas, jo kas ir noticis, piemēram, ziemas periodā, tagad, ko mēs jūtam, un to jūt visu Ukraina, jūt Kieva, apšaudz ir kļuvušas intensīvākas. Krievija joprojām cenšas sagraut Ukrainas energo infrastruktūru, energo apgādi, elektrības padevi, siltuma padevi, lai graut morāli iedzīvotājiem, Ukrainas iedzīvotājiem. Tā kā, protams, un mēs redzam arī frontes sektoros intensīvāku kaujas darbību no Krievijas puses. Jā, nu skaidrs, ka situācija, protams, ka nav viegla. Nu, lūkosim, kā aizritēs gadumi, un, protams, sekojam līdz arī aktuālajai situācijai ikdienā. Paldies šorīt par sarunu, un lai arī jums mierīgs svētklaiks.